Bet glezniecība viņa izpratnē ir emocionāli piesātināta krāsa. Latgales krāsas Latvijas Mākslas akadēmijas profesora Osvalda Zvejsalnieka gleznās apskatām šodien atklātajā mākslinieka darba personāla izstādē galerijā Daugava. Latgale ir vienīgā Latgales gleznotāja darba tēma un Latgali Rīgā skatīja Andrejs Volmārs. Oskars Zvejsalnieks un Latgale ir nešķiramie jēdzieni. Trīs nozīmēs. Sabiedriskā ziņā Latgales kultūras atzimšanas veicinātājs. Pedagoģiskā ziņā dibinājis Latvijas Mākslas akadēmijas Latgales filiāli. Ir Rēzeknes mākslas un dizaina skolas direktors. Mākslas ziņā Osvalds Zvejsalnieks ar sirsnību izpratni glezno dzimto Latgali – ainavas. Tās ir ekspresīvas, jūtīgas, kontrastainas, dinamiskas, latgaliskas. Man ļoti gribējās uzgleznot to, ko dzied Latgales dziesmās, bet nevis tajās tautas tur aiprēdīt aiglīta, bet lūk tajās senajās slānī tās sevišķi tagad viņas ceļ gaismā, visas tās balsis tur talk. Un es domāju, ka tas ir, acīm redzot, sens, varbūt pat ļoti sens slānis. Viens no mākslinieka raksturīgākajiem tēliem ir Latgales dievnami. Tos viņš glezno atkārtoti un atkārtoti, liekot kā centrālo vertikāli, dominanti darbu kompozīcijās, kā formas tā nojāguma ziņā. Pirmkārt jau tādu pilsētu atrast, virs kuras nedominētu un dievnams ir ārkārtīgi sarežģīti, bez tam šī baznīca ar visu savu tūkstošgadīgo pieredzi un ietekme, viņa jau Latgalē ir visu laiku bijusi klāt. Un tā ir ne tikai tāda fiziska dominanta, bet arī garīga dominanta. Osvalds Zvejsalnieks un Jānis Streiči draugi. Mākslinieks kinorežisoru izglītojis gleznošanā. Jānis Streiči viņu aicinājis par filmas Cilvēka bērns mākslinieku inscenētāju. Tāda dominanta dzimtajā pusē, Rēzekne, man jaunības pilsētā, jo man liekas, viņš tā kā baznīcas tornis tur sriedās ar visu savu darbu, kā mēs ko darīs, glāznot ar talantu, ar to lielo mūžu ziedojumu savu dzimtai pusē pilsētai. Galvenais tas, ka ar Osvaldu mums vienots skats bija uz Latgalī, ka mēs tur redzam kā spēka zemi, gaišu, optimismu pilnu, no lielu nākotnī. Mēs neesam vaimanātāji, mēs neesam tie, kas raud par sēdienu, trešo zvaigznīti, nabaga Latgalīti. Nē, mums tā ir spēka zeme, mums jaunības zeme un Latvijas nākotnes zeme. Tā mēs skatāmies uz Latgali un tas mums vieno. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.